Mēs sākam gan ar fotogrāfiju. Šeit mēs redzam šī gada marts un rīta panorāmas studijā. Un pirmoreiz Latvijā toreiz vispār viesojās Nacionālās hokeja līgas Stanley Kausa trofeja. Pagāja pāris mēneši un jūnijā Teodors Bļugers izcīna Stanley Kausa. Tagad pieslēdzamies tiešraidē šeit pat rīta panorāmas studijā. James Naismith trofeja pasaules kausa basketbolā tuvojas un šo trofeju izcīnīs šeit es lieku daudz punktu. To mēs uzzināsim septembrī. Augusta beigās sāksies trīs valstīs Āzijā pasaules kausa izcīņa. Šorīt mūsu studijā ne tikai pasaules kausa trofeja, bet arī Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs Kaspars Cipurs. Labrīt! Labrīt! Klau, 87 spēles pašam pieaugušo valstsvienībā. Un toreiz vairāk, protams, par Eiropas čempionātu. Viss fokus bija par un ap to, bet... Pamēģina atcerēties tos laikus, kad spēlēja vēl Latvijas izlasē vai pasaules kausa. Tas bija kaut kas ļoti tāls un nesasniedzams. Nu jā, toreiz bija mazliet savādāka izspēles sistēma. Un, ja nemaldos, lai atvestu pasaules kausu vismaz tūrē uz Latviju, tev vajadzēja caur Eiropas čempionu kvalificēties. Un šobrīd varbūt tā izspēle ir mazliet atvieglotāka, vismaz lai tūrē atvestu pasaules kausu uz kādu no valstīm. Bet, nu, protams, tās emocijas toreiz tāpat bija lielas, un vai tu pārstāvi izlasi Eiropas čempionātā vai pasaules čempionātā, nāga pārstāvi Latvijas izlasi, un es domāju, ka tās emocijas puišiem būs ļoti, ļoti lielas. Mm-hmm. Kā es te noskaidroju no kolēģi, kurš ir tā kā pieskatītājs, tāpat kā Stanley Kausam, tad arī šeit 30 000 Šveices franku izmaksājot svars 10 kg no tam ļoti daudz apzeltīts. Viņš gan teica, ka sastāv no zelta, es gan neticu, ka tad būtu 30 000 tikai vērtībā, bet kaut kādu 8 kg, jā, tieši tā visa apzeltītā plus zelta. Kas ir tas, kas paliek aizkadrā? Ko, es saprotu, ka nedrīkst pieskarties, ir vēl noteikti kaut kāda dažāda noteikuma. Ko jūs drīkst un nedrīkst darīt ar šo kaut? Nē, nu kā tu minēji, tā ir tās diezgan interesanti, ka no FIBUS ir atsūtīts speciāls, teiksim, tā apsargs, kurš izņem viņu tikai ar cimdiņiem, vienmēr visu nopulē. Un, nu, tas tā, protams, uzreiz piedot tam visam kausam, uzreiz tādu kā svaru, tādu ļoti īpašu nozīmi. Un, nu jā, tas tikai kausam ir pats savs apsargs, tas jau piedod kaut kādu tādu ļoti lielu nozīmi šai trofejai. Uh-huh. Ķīna, Libāna, Jaunzēlanda, Côte d'Ivoire, Brazīlija, Ēģipte, Vācija, Francija, Lietuva, Serbija un vēl varētu saukt valsts, kur jau šī trofeja ir viesojusies. Šeit mēs redzēsim fonā arī fotogrāfijas, respektīvi pie visu dalību valstu, 32 dalību valstu valstīm, kuras pārstāvēs savu komandu pasaules kausā. Tātad šī trofeja ceļo līdz tā nonāks līdz Āzijai. Saistībā ar vietām, kur tā ir jānonāk, jo par Latviju, kur tā jau ir bijusi, pie brīvības pieminekļa mēs redzējām, bet kur tā plāno vēl šodien pabūt? Jā, šodien no 11. līdz 12. vēl būs trofeja apskatāma publiski arī Latvijas sporta muzejā. Tā kā visus interesants, kas varbūt vakar netika pie brīvības pieminekļa, šodien vēl ir iespēja viņu apskatīt. Tālāk tas būs vairāk, ne tik publiski mūsu kaus apceļos Latvijas pludmales. Tiks nofotografēts vairāk, teiksim tā, pie pludmales, pie dabas. Nu, un tad arī centīsimies tik līdz Meža parkam, un lai tas iedvesmojās ar Latvijas enerģiju. Un puišiem palīdz arī augustā un septembrī tikt jau nu, oficiāli viņu turēt. Tā kā mēs arī aizbrauksim uz Meža parku un mēģināsimies iedvesmoties ar Latvijas tādu dziesmām. Palūkosimies uz mūsu kaimiņiem lietuviešiem. Pie viņiem jūnija sākumā bija šī trofeja, un tad viņi jau ir paspējuši uztaisīt arī video. Nu, sesto reizi viņi gatavojas pasaules kausam 2010. Gadā bronzas medaļa. Tieši te es gribēju arī jautāt, jā, katra valsts, kas taisa šādu te video, mēģina izdomāt kaut kādas vietas un lokācijas, kur tad un kā aizvest to pasaules kausu. Tas jums arī, jums ir filmēšanas un fotografēšanas grupa līdz, tad tas ir uzstādījums no FIBUS, lai pēc tam arī integrētu šos video kaut kādā kopējā rulītī? Jā, viennozīmīgi tas ir uzstādījums marketinga no FIBUS, kas mums būtu jāizdara. Un mēs arī cenšamies būt radoši. Un nu, arī drīzumā būs maziņš apskats arī par Latviju, kā viņš viesojās pie mums Latvijā.
Labi. Jaunzēlandē tas bija vienā ļoti, ļoti augstā celtnē, redzēju Somijā uz prāmja. Ko jūs drīkstat vispār arī? Vai tas viss ir jāsaskaņo? Es ar kolēģi, kad mēs sarunājām šo interviju, es teicu, varbūt mēs augsto zupu varam ieliet, lai izmērītu, cik tur ir ietilpība. Nekādā gadījumā tur nedrīkst ne pieskarties neko. Cik trakas idejas varbūt jūs tur jau apslāpēts ir? Vai to šobrīd neapsvert vispār nekādas? Nē, nu, mēs pa lielam visu varam darīt, kas nav saistīts ar to, ka tu kaut ko var ieliet vai izliet vai iemērcēt vai vēl kaut kur. Tā kā, ja mums ir kaut kādas iespējas viņu uzvest kaut kādā augstā celtnē vai atrādīt jebkurā citā vietā, tas viss ir atļauts. Protams, ka es, kā es minēju, ja tas ir saistīts ar kaut kāda veida, kas var kaut ko ar kādiem šķidrumiem kaut ko tur izdarīt pār ļaunumu, tad, protams, ka tas nav atļauts. Tā kā, diezgan brīva pieeja, bet nu, jāsaprot, ka tam radošumam arī jāsaprot, jābūt loģiskas cilvēku aptveres robežās. Labi, pievēršam īsumā uzmanību arī Latvijas valstsvienībai. Mums ir nosaukti 24 spēlētāji paplašinātais sastāvs. Vai Franču pārsteidz, jo ka viņi jau šobrīd ir paziņojuši to 12 spēlētāju sastāvu, kas gatavosies pasaules kausam un spēlēs pasaules kausam? Jā, mazliet pārsteidza, jo tomēr laiks līdz tam ir diezgan ilgs vēl un viss, kas var notikt. Es domāju, ka Francija ir sastāv un tad uzreiz, bet es domāju, ka jebkurā gadījumā nu, ar 12 viņi noteikti negatavosies, gan jau būs kaut kādi pietuvinātie rezervisti un arī, ja gadījumā kāds traumas procesā, nu, kāds treņu procesā gūst traumu, nu, viņiem uzreiz būs gatavs aizvietotājs. Nu, katra valsts izvēlās savu, teiksim, tā pieju, kā viņi gatavojās, kā viņi reprezentējās. Nu, mēs nolēmām, ka mēs izvirzīsim mūsu 24 labākos, šī brīža labākos spēlētājs. Ar viņiem gatavosimies, nu, un attiecīgi, lai varbūt kas mazliet ir tuvāk izlasē, bet gluži netiek izlasē, lai viņiem netrūkst motivācija sevi pilnveidot, nu, un arī pārējiem, lai ir kārtīgi sparing partneri. Īsts komentārs par dažiem spēlētājiem. Porziņas tagad Bostonā aizbrauc atrādīties, viņš būs atpakaļ 100%. Nu, mēs ļoti ceram, ka viņš būs 100% atpakaļ. Pagaidām nav nekādas indikācijas, ka viņš nevarētu vai negribētu pārstāvēt izlasi. Viņš pats raujās, pats grib. Un mums jau šobrīd arī notiek saruna procesa ar Bostonas vadību, kur arī viņu treneri ir gatavi atbraukt uz Latviju un apskatīties, iepazīties ar Latvijas basketbolu. Nu, kā Kristaps šeit gatavosies. Jo tomēr viņam arī ļoti svarīgi saprast, kādi ir tie apstākļi un mums arī pēc spēlētāju un arī pēc iepriekšējo klubu atsauksmēm. Nu, mēs varam teikt, ka labi, varbūt ne gluži NBA līmenī, bet nu, daudz Eirolīgas līmeņu teiksim, tā procesu mēs spējam uz to īso laiku nodrošināt. Ļoti, ļoti īsa atbilde par Strēlnieku un Lomažu. Cik reāli, ka mēs redzam viņus abas divas? Ļoti īsi. Nu, šobrīd par realitāti grūti spriest, bet mēs visi, es domāju, lūdzam, lai ātrāk notiktu rehabilitācijas process. Es par Rihardu varbūt mazliet būtu vairāk optimistisks, bet nu, šobrīd dakteri nav pateikuši nevienam, ne otram, ka 100% viņš nevarēs piedalīties. Tā kā kaut arī viens mazs procentiņš ir, mēs zinām, ka brīnumi notiek, un es ļoti ceru, ka arī šajā reizē varētu notikt tāds maziņš, bet īstenībā ļoti liels brīnums. Paldies, lai skaista vasara, skaista gatavošanās un, protams, arī debija pasaules kausā. Tātad augustā Latvijas basketbola izlase piedzīvos debiju Džakartā, cīnoties pasaules kausam un cerams aizcīnīsies arī tālāk, lai izcīnītu šo pasaules kausa.